1918. gads. Pasaule vēl plosa kara šausmas un politisko režīmu maiņas, kad Jāzeps Vītols no bolševistiskās Pēterpils atgriežas Latvijā. Atgriežas kopā ar sapulcēto kara vējos izkaisīto mūziķu grupu preču vagonos, uz kuriem ar krītu lepojas uzraksts Latviju opera. Atgriežas ķeizeriskās Vācijas okupētajā Rīgā, lai dibinātu operu, dibinātu konservatoriju. Lai kā līdzībās ar Ausekļa Beverīnas ziedoni, ar dziesmu garu stiprinātu savas tautas garu. Jāzepa Vītola vārdam Latvijā ir svars. Viņš ir neapstrīdama autoritāte. Ilgadīgs Pēterpils konservatorijas profesors. Jau atzīts komponists un krievzemes mūzikas elites pārstāvis. Abrīnojums ir Jāzepa Vītola vēriens Latvijā. Konservatorijas rektors un profesors. Plaša vēriens sabierisks darbinieks un komponists. Viens no mūsu profesionālās mūzikas salmlaužiem, kura paveiktējām nav noilguma. Nevien Latvijā, bet arī starptautiski godā celts. Jāzeps Vītols nav tikai slavens kungs ar ordeņiem rotātām krūtīm, bet arī omulīgs cilvēks ar humoru dzirksti, liels dabas draugs un kaislīgs makšķernieks, kuram pēc paša teiktā noderīgo lietu sarakstā līdzās nošu lapai vienmēr bijusi arī makšķere. Un vai var būt lielāks gandarījums komponistam, ka viņa mūzika 150. Jubilejas gadā skan tik dzīvi un dedzīgi? Spiedi un viļņi svaigsnes visais laimības šis zoda. Pats svarīgākais. Vītols bija pirmais, chronoloģiski pirmais, kurš latviešu mūzikai piešķīra neapšaubāmu māksliniecisku perfekciju. Vītolam katra balss ir patstāvīga, noturīga, stabila, raksturojoša, tēlaina un izteiksmīga. Pašu Vītolu iepazīt ir gaužām grūti. Savos darbos, kā ne vēstulēs, ne memoāros, viņš atklāja savu sirdi, varbūt. Tieši šo dziesmu un tekstu tāds mīļums un tāds latviskums, tas ir tāds, kas glāsta dvēseli, glāsta ausis. Mūzika ārkārtīgi dejas, kārtīgi pateicīgi. Viņa burtiski tev pati saka priekšā, vizualizē kustību. Viņš tiešām, manuprāt, atstāja tādu muzikālu svētceļojuma, jeb tādu diekalpojumu sajūtu. Netālu no Valmieras, pusceļā starp kapsētu un draudzes skolu, bija stūrītis, kuru es ļoti mīlēju – Ģīmju dzirnaviņas. Visa šī stūrīša elpa bija dziļš miers, gandrīz kā pasakā, un šo mieru es kādreiz traucēju pasaulē ierodoties. Un tas notika 26. jūlijā 1863. gadā. Kur tagad Ģīmju dzirnavas, kuras vēl bieži redzu sapņos? Tām gāja pāri jaunais laikmets un šaursliežu dzelzceļš. Jāzeps piedzima un uzauga pārvācotā latviešu ģimenē. Dzimtā valoda pie viņa atnāca daudz vēlāk. Viņš bija piektais bērns, 8 bērnu ģimenē. Māte stāstījusi, ka Jāzeps meldiņus jau dūdojas pirms vēl sācis runāt. Pirmā klaviera spēle apguva vecākā māsa Agnese. Tad pienāca Jāzepa kārta. Un tad mani nosēdināja pie klavierēm. Zinu, kā ar kājām pedāles sniegt vēl nevarēju. Laikam lieta man patika, jo drīz tiku nodots tēva rokās. Tēvs bija stingras dabas, ļoti mazrunīgs, ļoti noteikts savos prasījumos. Pie klavieriem gan ar tēvu satiku labi. Asa vārda tur no viņa nedzirdēju. Laikam mani vēl neveiklie un droši vien nekatreiz rūpīgi nomazgātie pirksti viņam tomēr sagādāja zināmu patiku. Parasti uz klavieru vāka saskatīju apaļu rožaino ābolu. Mana balva pēc gludi nospēlēta gabaliņa.
Māsa Agnese, esot pratusi lauzt tēva šaubas par Jāzepa muzikālo karjeru un kādā miglēnā 1880. Gada augusta rītā Jāzeps devās ceļā Ziemeļu pilsētas noslēpumiem pretī. Pēterpilī pavadītais laiks Vītolam deva ļoti daudz no dažādiem viedokļiem un faktiski daudz deva visai latviešu muzikai. Vītols nonāca tur 17 gadu vecumā. Pirmais, viņš tur sevi apzinājās kā latvieti. Nodākdams Pēterpilī, viņš nonāca tajā vidē, kur vēl bija Ausekļa gars, jo tur bija Jurjāna Andrejs. Jurjāna Andrejs bija no Piebalgas, no Ērgļiem atveidz līdz Kokli un Tautastērpu. Pēterpils kā impērijas galvaspilsēta, viņā dzīvoja toreiz kā 10 000 latvieši. Vītols pats raksta, ka viņš tur pirmo reizi ir atpļauts savus saknes, savus latviskās saknes, un tur viņi dziedājuši tautas dziesmas, un viņš raksta, es pats līdz dziedāju un līdz raudāju. Pēterpilī Vītols apguva tā saucamo Pēterpils krievu mūzikas skolu, ja vienkārši sakot, komponistu amatu. Pirmā konservatorija Krievijā, kā raksta Vītols, tikai bez pašiem krieviem. Tur lielākā daļa bija Rietumu Eiropas valstu pasniedzēji. Vītols pats 3 gadus galvenos kompozīcijas priekšmets mācījās pie Jūlija Johansena, kurš bija no Leipcīgas nācis. No studiju 3. Gadu Vītols nonāca pie Rimsko-Korsako. Reiz viņš ir parādījis Korsakom vienu savu kompozīciju, kurā viņš ir centies atdarināt krievu mūzikas stilu. Un tad Korsakovs ir tā daudznozīmīgi pasmaidījis un teicis, nu, mīļais, to gan metiet pie malas. Un klases žurnālā vēlāk ierakstījis, kā Vītols ir īpatnējis laikam gan tāpēc, ka viņš ir latviets. Sākumā ar studijām viss negāja tik gludi, jo Jāzepa Vītola muzikālajā sagatavotībā varēja vēl daudz ko vēlēties. Kā brāčistu mani ieskaitīja orķestra klasē. Pēc tam tiku nokomandēts arī uz profesora Auera valstību, kvartetu klasi. Un liktenis jau glūnēja pie durvīm. Uz pultīm Mocarta stīgu kvartets, vilku pirmās taktis, redzu, Auers tuvojas manai pultī. Tad tas notika. Neaprakstāmi ātri, uzreiz man labā roka tukša, lociņš aizlidoja klases tālākajā kaktā, bija pieticis vien viegla Auera knipša, lai mani no pašām debesīm gāstu visdziļākajā iznīcībā. Bet vēlāk izrādījās, ka Auers manu karjeru izglābis, lociņu izsizdams, piespiedis mani lūkot pēc spalvas. Cik tas būtu interesanti, ka Vītols pats tomēr vairāk vai mazāk mēģināja spēlēt altu, ja? Bet viņš tomēr uzrakstīja pirmo opus tieši melodiju violniekam. Tad, kad ar Vītolu saskarās šodien tieši, šī mūzika tomēr iegūst zinām tādu dziļumu un vairākas dimensijas. Man patīk Vītola mūzikā tas, ka tur var atrast ļoti lielu dramatismu, īstu, patiesu, dziļu, kas arī ir kā tāds labs pretstats tipiski mums latviešiem raksturīgā sērdieņu veidā. Mazurka ir pilnīgs pretstats. Viņa ir pietiekoši fifīga, velnišķīga, un tur ir viss kaut kas iekšā tāds, kas, ja mēs, teiksim, pameklējam, tad tas temperaments ir pietiekoši vētrains. Tālāk viss gāja glūdi. Īpaši bijis ģeniālā mākslinieka Nikolai Rimska-Korsakova atzinība – Treknes sešinieks par Vītola modulāciju prelūdiju. Pats Davīdovs Vītola apsveic ar zelta medaļu un piedāvā teorijas pasniedzēja darbu. Vītola augst vērtē arī tā laika krievu mūzikas dižgari, kā Aleksandrs Glazunovs un Anatolijs Ļadovs. Viņus ar Vītolu saista tuva draudzība. Vēlākos gados Vītola pārziņā nonāk arī viņu kompozīcijas klases. Bez tam Pēterpilī Vītola darbus izdeva. Viņš kļuva draugs lielajiem izdevējiem Mitrofanam Beļajevam, kuram bija
izdevniecība Leipcigā. Vītols bija viens no viņa favorītiem. Vītolam tur ir iznākuši pāri pa 50 darbi, un tur bija ārkārtīgi skaisti izdevumi. Un šie Vītola izdevumi šai dienai ir Rietumeiropas bibliotekās. Un vēlāk, kad kara un revolūcijas rezultātā cilvēki izklīda no Krievijas, emigrēja uz visādām pusēm, tad īstenībā visos kontinentos bija Vītola audzēkņi 20. Gadsimtā. Vītols skolojies stingrās klasiskās krievu kompozīcijas skolas tradīcijās, kuras nepieļāva un pat neciet nekādas modernismu tendences. Sevišķi strikts un neiecietīgs bijis Aleksandrs Glazunovs, sakot, es netīru mūziku, neciešu. Arī manās klasēs, saprotams, revolucionāru netrūka, bet starp viņiem bija tādi, kas iemantoja tālu skanošus vārdus. Viens no tiem – Sergejs Prokofjevs. Man laba tiesa viņa muzikālo nerātnību bija drīzāk nepatīkama. Dzīves, bet neaudzināts bērns, apdāvināts muzikāls ielas puika. Bet viņš atbruņoja ar savu neviltoto primitīvismu, ar tehnisko paņēmienu bezbēdību. Tādēļ viņu cienu vairāk kā hameleonu Stravinski. Tomēr tik atšķirīgais un mūzikā izaicinošais Stravinskis? Ienākot kādā pieņemšanā Rīgā, vispirms Vītolam cieņpilni noskupstīs roku. Arī vairāk latviešu komponisti izgājuši Jāzep Vītola klasi, Jānis Zālītis, Teodors Reiters, Ādolfs Ābele, kā eksterns arī Harijs Ore. Neaizmirstams Vītolam ir Pēterpilī aizvadītais laiks, 6 studiju gadi un 32 gadi konservatorijā pedagoģiskajā darbā. Es vienmēr jutīšos saistīts ar savu Alma Mater, kas man 38 gadus devusi manas dzīves bagātāko saturu. Pēc 25 nostrādātiem gadiem Ķeizariskā mūzikas biedrība iecēla par savu goda locekli. Mans vārds, zelta burtiem, iekalts marmora plāksnē konservatorijas zāles kuluāros, zem Sensansa un Rimska Korsakova vārdiem. Nav tā, ka Vītolam nebija saiknes ar Latviju. Vasaras viņš regulāri pavad Latvijā un iesaistās dziesmu svēku kustībā, kļūstot par to organizētāju un augsta mākslinieciska līmeņu uzturētāju. Trešie dziesmu svētki 1888. Gadā mani ievadīja Latviju Nacionālās kustības verdošā centrā, kas mani ar neatvairāmu spēku ierāva man līdz tam vēl stipri pasvešajā pasaulē. Tomēr ļoti kautrējos savas briesmīgi sliktās Latviju valodas. Tīri muzikāli trešie dziesmu svētki iespaidoja taiziņā, ka sāku piegriezt vērību kora dziesmu komponēšanai. Gan pateikt tas, ka viņi spilgts kontrasts, tur, protams, ir tur pa visām porēm lien ārā slaviskā mūzika, tas tin ta tin ta ta tin tin tin, tas pilnīgi krievu tautas mūzika. Jesus!
katru reizi kaut kas atklājas jauns, ka es ķeros klāt Lito mūzikai, jo es arī interesējos par to, kāds viņš bija. Un īstenībā tas laiks, kad viņš apgūva latviešu valodu, man likās, ka viņš jau senāk runāja. Tas man bija šogad atklājums, jo es laikam tam nebija tik ļoti pievērs uzmanību. Un šis aspekts man absolūti pavērs kājām gaisā visu to manu. Varbūt uztver un to cieņu pret Vito, kā pret tiešām fantastisku personību. Kad es pirmo reizi izvēlējos braucot ar kuru kamēr pirms daudziem, daudziem gadiem konkursu kā lomandisko mūziku, es domāju, kāpēc man jādzied Grīgs, kāpēc man jādzied Šuberts, kāpēc es nevaru Vito dziedāt. Es izvēlējos šo te pirmo dziesmu, protams, viņa gāja visur, nevis kā čigāna dziesma, kā gypsy song. Un tad pēc šīs nodziedāšanas man stāvēja rinda, ar ieskaitot ar žūriju, beidzot, tad kas prasīja, kur var dabūt notis. Tā gypsy song ir baigi labi. Es domāju, ka tā tēla valoda ir neprātīgi interesanti. Kā spilgta bilžu grāmata, kurai tu seko cauri, un liekas, ka katra frāze ir viena jauna bilde, un viņa ir tik ļoti bagāta un krāsaina, tik iespaidīga. Iedomāties, kā šīs dziesmas varēja savā laikā, Vito laikā izskanēt. Mākslinieks jau būtībā ir tāds ideālists, viņš jau tomēr tādam raksta tādam ideālam izpildītājam. Vismaz man tā šķiet Vito ziņā. Dāvids Zaule priekšā tā ir nu, fantastiska dziesma. To gan nevar ikdienā neviens nodziedāt. Normāls koris, es domāju. Normāli teatrāli, principā operi. Jā. Varam šodien iedomāties latviešu kora mūziku bez Vītola tik krāšņā un vērienīgā devuma. 125 oriģināldziesmām un 130 tautas dziesmu apderēm un nozīmīgā devuma arī kantātes žanrā. Dombrovski, šo neparasto cilvēku, rūpnieku un mecenātu, pirmo reizi satikos jau pēc viņa mūža dramatiskajām dienām, kad viņa pirmā pretalkohola biedrības celtā māja no Orlovas soda ekspedīcijas bija zemei pielīdzināta, un viņš pats jau ceļā uz soda vietu pēdējā mirklī izglābts. Tādēļ jauno balto namu, tautas gargaismai un izglītībai, Dombrovskis cēla tikai un vienīgi no akmens un dzels. Šīs Baltās pils iesvētīšanai 1913. Gadā es sarakstīju un vadīju kantātes Ziemeļblāzma atskaņojumu. Blaku Ziemeļblāzmai viņam bija otrs zirdziņš, kuru viņš bez apstāšanās jādelēja. Līdz mūža pēdējai dienai viņš būvēja vijoles, brāčas, čellus. No viņa kolekcijas daļa tika arī jaundibinātajai konservatorijai.
Arī Dombrovska mājās Āgenskalnā, Bezdelīga ielā, kas bija mājīgi iekārtota, Vītols tika laipni uzņemts un tā radošajam darbam bija kā izraudzīta. No Dombrovska dārza tikušas arī traknas sliekas Vītola makšķerēšanas priekiem, kas bija komponista lielākā aizlība. 20. augustā Vītolam Latvijas valdība uzdeva organizēt konzertoriju. Iedomājieties, izpostītā Latvija, 3 gadus karš, kur ir mūzikas instrumenti priekš konzertorijas, kur ir noša bibliotēka, kur ir pasniedzēji. Vītols vēlāk rakstīja, tā bija milzīga Latvijas pirmās valdības uzdrošināšanās, ka viņa atvēra tādos apstākļos konzertoriju arī gan arī visām mūzikas nozarēm. Cik nu viņa vispār latviešu mūziķa ar augstāko izglītību bija, kas pat atteicās sākumā strādāt, jo viņa neticēja, ka tāda konzertorija varēs pēckar trūkumā un izpostītos apstākļos eksistēt. Instrumentus kaut kā dabūja, un Vītolam bija draugi. Dombrovskis Augusts mecenās, kurš bija instrumentu būvētājs, šeit novēlēja savu, daļu no savas kolekcijas. Klavieris sameklēja pa dzīvokļiem, kur vācbaltieši bija emigrējuši. Bet nu, tas viss bija jāremontē, tas bija jāiekārto. Otra lielā grūtība bija audzēkņu nesagatavotība. Vītols raksta reizēm, taisa iestāja eksāmenos, nevarēja saprast, vai smieties vai raudāt. Tik slikts bija tas līmenis. Tā kā Vītols vēlāk saka, nu tā bija cīņa. Šīs Jāzepa Vītola cīņas un darba rezultātā ir izskolojušās un izaugušas un turpina augt latviešu profesionālā mūziķa paaudzes, gan atskaņotāja mākslā, gan kompozīcijā. To vidū arī viņa kādreizējais students, vēlāk asistents un konservatorijas profesors Adolfs Skulte. Visam bija ārkārtīgi liels respekts par cīņu. Mēs bijām pirmā kursa, bijām kad 16 cilvēki un beidzām tikai 2, jo viņš skatījās, kam nav talants tieši, saka, radošais. Jā. Profesors iesauc pie sīvis kabinets, saka, es jums izrakstīšu diplomu, bet ar vienu noteikumu, lai jūs dodiet man savu goda vārdu, ne mūžam nekomponēt. Šārkārtīgi bija tāds cilvēks, kuram vienmēr humors bija iekšā arī, asprātīgs tāds. Kad students uzrakstīja neveikli vai kaut kādu prelīdi vai kaut ko, tad viņam bija savs teiciņš, saka, ziniet, kad es klausies jūsu prelīdi, man liekas, ka es braucu ar furmanu pa Bruņnieku ielu. Un viņš vienreiz man uzrūca riktiņš. Nu, klaukas, tad jums taču balsvešanas nekāds. Domāju, kas tā ir tāda balsvešana? Un tad tik tālu bija, ka es jau nevarēju saprast, es uzrakstīju. Ziniet, viņš palika dusmīgs un vēl tāds spalviņš bija, es vēl līdz šim atceros tās students arī. Viņš saka, to Skulti un spalviņu es ciest nevaru un izmet man pa durim ārā. Un tad, kad jau es biju tik tālu, ka varēju nākt, es pienācu attaisīt duris vaļā, viņš paskata, saka, ko, jūs tomēr turpināsiet? Ziniet, tas bija, nu šausim, man sākuma bija drausmīgi tas sākums. Nu, es teicu, nu, profesor kungs, es centīšos. Nu, un no tā brīža tas bija lūzums. Vēlāk, kad Vītols Adolfs Skulte bija uzaicinājis par savu asistentu, jaunais komponists juties ļoti pagodināts un satraukts. Viņš saka, bet ziniet, alga nav liela, tikai 150 lati. Es domāju, 150 lati, man nav no svara, man galvenas pie Vītola tik, lai es ar šito lielu, zinu, ģeniālu cilvēku personību tāda autoritāte, ka es varu būt klopā ar viņu un blakus, ka viņš mani izvēlēja, ziniet, par asistentu. Prieks ir spēlēt Vītola klavierdarbus tādēļ, ka viņš ļoti prasmīgi tos ir rakstījis un tieši klavierēm. Es priecājos to spēlēt gan šeit, latviešiem, kas vienmēr novērtē, gan arī ārvalstīs, kad es rādu, ka mums arī ir tāds netik sen dzīvojis, bet ļoti kvalitatīvs un klasiski romantiski tendēts komponists.
fascinējis meklēt to cilvēku būtību, kas ir uzrakstījuši mūziku. Un gluži tāpat ar Vītolu tagad gatavojot šo viņu klavieru mūzikas albumu, mēģināt viņu pašu atrast. Tik grūti ir saprast, tad kāds tad viņš pats ir, kā cilvēks. Un man ir tāds priekšlikums, ka viņš sevi tieši ir savā mūzikā atklājis, kā viņš sevi nav nekur citur atklājis. Jāzepa Vītola vārdi joprojām nes mūsu mūzikas akadēmija un tās rīkotais starptautiskais pianistu konkurss. Tas dod iespēju gan jaunajiem mūziķiem pārbaudīt savus spēkus, gan dažādu valstu konkursantiem un starptautiskajai žūrijai Vītola vārdu un mūziku rādīt pasaulē. Tas ir mans personīgi, mans pats pirmais ir lielākais konkurss no visiem. Tā kā, nu, man tas ļoti daudz nozīmē. Man ārkārtīgi patīk Vītola mūzika. Liela krāsu paleta viņam. U vas ogromnej šestie mēt Vītolsa. Jums ir liela laime, ka jums ir Vītols. Viņa klaviera mūzika dod pianistam neierobežotas iespējas sevis izteikšanai. Tā ir īsta dārgumu krātuve. I eta prosta klat, ja bi skazal. Ja kā lietuvietis, Es kā lietuvietis, kā kaimiņš, jūt pat skaudību, ka jums tāds liels komponists. Mums arī ir komponisti, bet tāda, kuram tik liels klavieru mūzikas mantojums, visaugstākā līmeņa mūzika mums nav. Viss cienītais profesors lieliski jūties jauna cilvēka sabiedrībā. Piedalījies studentu pasākumos, uzvestajās ludziņās un karnevālos. Viņa impozantais izskats un neiztrūkstošā pašas ietā baltā kaklsaite, no kuras viņš nav šķīries pat karstajās vasaras dienās Gaujenā, bija labs mērķis karikatūrām un asprātīgiem komentāriem. Profesors pratis arī ironizēt par sevi, par saviem gimnastikas mēģinājumiem, kad viņš, cik garš tik plats, mēģinājis uzrāpties dziesmu svēku tribīnē saņemt suminājumus. Svētra raksta, nevienam galva nav bijusi un nekad vairs nebūs tik mirdzoši kaila kā profesoram Jāzepam Vītolam. Bērnībā man bieži bija aizdomas, ka viņš sev galvu iezieža ar vazelīnu un spodrina. Konservatorijā sāku saprast, ka Vītola galva pa daļai mirdz no iekšpuses uz āru. Pa daļai baltu zīda spožumu uz kailās galvas atblāzmo mūžam baltā, mūžam lielā, mūžam ļengani sasietā zīda kaklsaite. 1919. Gads nāk arī ar pārmaiņām profesora Vītola vientuļnieka dzīvē. Vasaru pavadīju Zasulaukā, draugu Eikertu viesmīlīgi uzņemts. Tajā vasarā komponētās dziesmas veltīju Annijai Vītolai. Šeit Zasulaukā stiprinājās saites starp mani un Anniju, Eikerta sievas māsu, ar ko biju iepazinies jau agrāk Pēterpilī. Divi gadi pagājuši, un 1921. Gada 1. Maija vakarā mācītājs Maldonis mūs sadeva kopā. Annija kļuva par manu drošo draugu un ceļabiedru baltās un nebaltās dienās. Tā bija neticama ziņa par tuvākajiem draugiem, ka Vītols beidzot 58. Gados apņēmis sievu. Iet, jūs nedomājieties, kāpēc es tā vēl apricējos vai kaut kā, ka man nebija tur meitenes. Vai man bija, bet ziniet, man tie draugi, kamēr es rakstīju tur skordziesmus un viss, man tie draugi visas manas flammes nocolēja. Tie būtiski ļu vārdi tādi. Skats man grēmdējās, istām pretī mirds viņas daļā, daļā sirds. 100 solo dziesmas un vairāk kā 200 tautsdziesmu apdaras balsīm un klavierēm tik bagāts ir komponists devums vokālās kamermūzikas žanrā. Tas jau tieši ir tas izaicinājums un tas prieks, ka šo dažādību gan Vītols ir uzrakstījis, gan arī, kad es varu gan ar savu balsi mēģināt to parādīt gan šajās bērnu dziesmiņās un savukārt atsevišķas dziesmas, kur tiešām jāpieliek vāgneriskais varenums, lai šī kulminācija tiešām būtu. Tā.
Viņš ir solo dziesmas meistars, viņš solo dziesmas smalki izstrādājis, viņš ir tiešām solo dziesmas kaligrāfs, kā es kādreiz esmu rakstījis. Un latviešu dzejnieks, viņš ir ļoti mīlējis bārdu, plūdoni, aspāziju. Nu, tā ir arī savā ziņā latviešu dzejas antoloģija. Ne tik daudz skaitlīgs ir Jāzepa Vītola simfonisko partitūru devums. Grāšņākā un pazīstamākā ir simfoniskā svīta – Dārgakmeņi. Šo darbu Vītols veltīs savam draugam – Aleksandram Glazunovam. Šī krāsainā mūzika rosinās arī horeogrāfus. Pazīstamākā ir jau klasiskā vērtība – Kelēna Stangievas Birznietes horeogrāfija. Vītola mūzika rosinājas arī topošo horeogrāfiju stēli. Tangio bija pati ārkārtīgi liela personība, pirmkārt aktris māksliniece, un viņa cienīja un redzēja šīs dejotājas un centās parādīt katras īpašās kvalitātes. Veidojot savu horeogrāfiju, mēs sapratām, ka tieši to esam nevilši centušies darīt arī mēs, piemeklējot balerīnas, kas mūsuprāt izteikti vizualizēja to raksturu. Un es gribētu domāt, ka mēs vairāk veidojām to miniatūru par sievietes raksturu īpatnībām, šķautnēm. Sākotnēji bija iecerēts tīri neoklasisks darbs, bet kā jau visās mūsu horeogrāfijās iezagās tāda neliela humora deva. Tas, ka briljantam ir jābūt vīrietim, es visu laiku tā sevī nesēju to domu, kā nu, labi piecas meitenes atkal kustēsies kā akveņi, tikai modernāk, bet nu, ka ir jābūt kaut kam vēl, un tad burtiski nāks vidū. Briljantam ir jābūt vīrietim. Baltā uzvalkā. Ir vieta Latvijā, kur Vītola sirdī īpaši tuva. Viņa paradīze – Gaujenes Anniņas. Kāds ar Sannī Vītola, vienmēr viņam visur līdz bijis badu pātaga. Nokļuvis Gaujenā, Jāzeps kā izsalcis skrējis uz Gaujumalu un stundas pavadījis tur dabas klusumā. Vītols arī savā vienā no vēstulēm raksta, ka viņš nekur nav dzirdējis tādus putnu korus, nekur tik tuvu nav pogojis Lakstīgala. Viņš raksta par zaķiem, kas visur krusto ceļus. Jā, šī viņam ir ideāla vieta. Un, protams, viņam patīk šeit vienkārši labi pavadīt laiku, jo tad, kad viņš ir labi atpūties, tad viņš arī var labi strādāt. Un ne tikai Gaujenā. Ar makšķeri tika apceļots gan upes Latvijā, gan vasaras brīvdienās mērojot tālus ceļus un apciemojot savus brāļus viņa darba vietās Pleskavas guberņā un Donbasā. Turienas ūdeņos vilkti trekni lomi, un dzīvē atņemtās daudzās stundas, vēlāk krietni atmaksājušās pie nošu lapas. Vītols mīlēja sabiedrību, mīlēja bērnus, kaut pašam to nebija. Ir daudz nostāst par Vītola draugu mazo papagailīti, Pēterīti. Patis notikums profesors aizgāja uz stundu, un Pēterīts palika viņa istabā. Kalponīti, kas viņiem bija, nu viņa kopa istabu, apkopa istabu, lielo istabu, uzreiz viņa dzird. Jāzeps grib teju! Viņa tā domāja, pakšķē, viņa redzēja, ka profesors aizgāja. Nu, viņa saka, tā nu gana brīnuma, tāda balsi kā var runāt. Nu, otriezāt, ka Jāzeps grib teju. Viņa attaisvāļa to, nu šis atkad iesveita Latviju, būt vēņi. Ziniet, burbināja, ko viņš zina, visu savu repertuāru. Pavadot vasaras Gaujenām, radu un draugu bērnu sabiedrības komponistam netrūka. Mazos nerāķis vairāk par klavieru spēli, pie kuras Vītols viņus centās radināt, vilināja Annijas gardie cienasti pie balta klātā galda un, protams, makšķerēšanas prieki. Ir virkni dziesmu, kas veltīts mazajiem draugiem. Izpalīgs solo dziesmu atlasē koncertiem un arī daudzu to izpildītāja bija Annija Vītola. Jā, par dziesmām, kuras man prasīja par bērnu dziesmām. Es domāju, ka viņiem mazā cilvēku vakar lūkšana. Jā, tā ir ļoti laba dziesma. Tad vēl šī tābola, Raiņa,
Vēršķīt, tas uzīst. Bet jaunais bērziņš? Tas būs ļoti labs. Kārlīs? Kārlīs ir ļoti jauks. Un liets vīriņš? Tā ar ir maz dziedās, tā ir laba. Ar vienu vārdu, tur dziesmu izvēli jau diezgan lielu. Mēs tur varēsim vienu sameklēt vajadzīgo materiālu. Tā ļoti skaisti tā aizdziesmī. Aizdziesmī. Aha. Kalba? Nē, šitā. Plūdoņa. Jā. Plūdoņa pēc. Jā. Saprotu. Tā ir ļoti labsies. Man dārzā zem ābeles tūbītē, tur, kur tas iespraustais kādītīts, viens cukurs ir mīcies darīts. Kamēr es pats būšu apulījos, viņš gribēs uzdīgt un paaugties. Jāzepam Vītolam bija doma, kad vajadzētu šeit Gaujienā rīkot dziesmu svētkus, jo viņš savu dzimšanas dienu svinēja ar dziedāšanas svētkiem, sabrauca kori, vietēja no tuvākas un tālākas apkārtnes, un Jāzeps Vītols diriģēja savos dziesmu svētkos, jo bieži vien arī uz dzimšanas dienām kori, kas brauca viņu apsveikt, viņi vienkārši nāca pa kalnu lejā dziedādami gaismas piļu, un Jāzeps Vītols sēž Anniņās uz balkonu un klausās kādu pazīstamu melodiju, un viņš skatās, nāk koris viņu apsveikt dzimšanas dienā. Tā radās šī Vītola svētku tradīcija, jo pirmos lielākos svētkus viņš noorganizēja uz savu 70. Dzimšanas dienu 33. gadā. Satiekoties šeit Gaujienā, nu jau 25 gadus veidojot mūzikas dienu šeit, un ar vien dziļāk atklājas viņa pasakainā bagātība. Melodiju daudzveidība, daudzkrāsainība un interesantums. Redz, cik mēs esam bagāti ar tādām pērlēm, kas ir pasaules kora mūzikas virsotnes. Gribētu tos atzīmēt, ka Vītols pret dažādām varām, ko viņš pārdzīvoja, saskaitīja, ka viņš Pēterpilī pārdzīvoja 3 politiskas režīmes un šeit 5 politiskas režīmes. Pret varām viņš tomēr izrādīja ļoti stingru nostāju. Viņš bija cilvēks ar stingru stāju. Arī vācu okupanti nemīlēja Latvijas valstu, nedomāja Latvijas valstu atjaunot. Un Latvijas vārds tika skausts. Bet Vītols tādī svinīgajā aktā, kad viņam bija jāatbild no dažiem vārdiem uz to, ka viņam piešķīja Rīgas universitātes godu profesoru, viņš teica, viss mans mūžs ir bijis variācijas par tēmu Tēvija Latvija. Nu, tad Vāca avīze to nedrukāja. Vītols nebijas riska un parakstījis arī Konstantīņa Čakstes memorandu Rietumu sabiedroto valdībām, kurā tika pieprasīta un lūgta demokrātiskās iekārtas atjaunošana Latvijā un abu okupāciju novēršana. Vītols kā personība, mūziķis un cilvēks ticis augstu novērtēts. Viņš ir Tēvzemes ordeņa kavalieris un Tēvzemes balvas laureāts Latvijā, kā arī saņēma Somijas, Zviedrijas un Polijas augstskolu godu profesoru titulus. Vītols piepulcināms lielajiem latviešiem, tādiem kā Krišjāns Valdemārs un Pauls Valdens, kur devums ir ar Eiropas un pasaules nozīmi. No sirds priecājos, novērodams, kā mūsu skaņu mākslinieku saime gadu no gada pieauga, gada no gada iemanto vairāk uzmanības un ievērības arī starptautiskajā kontekstā. Pienāca bargā 1944. Gada vasara, kad fronts līnija un padomju karaspēks strauji tuvojās Vidzemei. Jāzeps Vītols kopā ar Adolfu Skulti bija nodomājuši aizbraukt tālāk no frontes uz Kurzemi. Viss liecināja, ka Vītols paliks, bet iznāca citādi. Viņš ārkārtīgi bija tā satraukts par kaut ko, es jau nezināju vēl par kaut ko. Un tā kā mēs sēdējām pie galda, viņš sēdēja, lai nesatkal pa labu roku, no viņa zina, sēdēju kopā, un tad es viņu prasīju, saku, profesor kungs, kas jums ir?
Un tad viņš man teica, viņš saka, ziniet, es esmu kā mazs bērns, es esmu atkarīgs no citiem, un es ar jums nevaru braukt. Tā iznāca, ka Vītols tomēr tai bēgļu kuģī kāpa. Bet viņš kāpis bēgļu kuģī ar vārdiem. It kā atvainodamies, ka viņš pamat Latviju, viņš teica, es negribu, ka mani atkal komandēs neizglītoti. Viņš tomēr nekad nebija vīlies tajā apstāklī, ka viņš bija aizbraucis no okupējamās Latvijas. Volgans Dādiņš raksta avīzē toreizējā. Kāpēc jūs, profesori kungs, tik vecs vīrs, mums braucāt līdz uz Vāciju? Tā kāds bija jautājis Vītolam, kurš atbildējis. Es, redzat, atbraucu tādēļ, ka negribēju solidarizēties ar varu, kas manai tautai nodarījis tik daudz posta. Es atbraucu, lai tie tur ar manu vārdu nevarētu sekt lietas, kas man šķietas meli un nekrietnības. Tās nebija vieglas dienas Vītolam un Annijai bēgļu gaitās Vācijā. Arī gadu un veselību darīja savu. Tomēr Vītols vēl aktīvi iesaistījās trimdas latviešu mūzikas norisēs. Tā kā trūka nošu, pie viņa durvīm pat izveidojusies mūziķu rinda, un Vītolam pēc atmiņas nācies restaurēt nošu rakstu. Tapa arī jaunas dziesmas. Pienāca 1948. Gada pavasaris. Vītola veselības stāvoklis pasliktinājās. Šīs dienas un tikšanās Lībekas slimnīcā neizdzēšama atmiņā ir leģendārajam simtgadniekam trimdas vīru kora kalējas diriģentam Robertam Zuikam. Jāzepu Vītola viss sadarbojamies Lībekas laikā. Profesori kungs, vajadzētu kaut ko šiem svētkiem jaunu un uzkomponēt. Un viņa, un ko viņš atbildēja, viņš teica tā, es savu spalvu esmu noricis. Viņš man bija solījis uzkomponēt dziesmu, vai es uz to ko, bet viņš ir dod mums tekstu, mums vajag tekstu, jā. Es visu, ko biju viņam piegādājis, mēs sadarbojāmies, un tā, ka mēs šķīrāmies, viņš uzreiz saka tā, bet jūs palieciet. Viņš saka, es savu solījumu būšu izpildījis. Un viņš man pasniedza kalēju, kuru šovakar dziedāsim. Bet viņš saka, es nevarēju viņu uzrakstīt. Man bija jāraksta divām tintēm. Viņš saka, viņam tintas pudlīti izšuvusi. Viņš notis uzrakstījis ar citu tinti un ar vārdus ar citu. Es teicu, profesori kungs, es jums aiznesīšu savu karavīra pudelīti. Tā ir aizskrojama, tā. Ja jau būs tinta, tā jau viņš arī komponēs. Un es atnācu mājās, reiz pēc kādas stundas man viens pie durvīm daudz ritīšu. Kas prietu? Durvis paveļas, parādās komponists Jānis Kalniņš. Vītols miris. Tas ir pilnīgi kā tāds testaments. Tas uzliesmojums vai augstais līmenis, ko mēs nedrīkstam izniekot, bet nodot savai jaunatnei. Tad mēs arī katrs būsim savu pienākumu izpildījuši un varēsim būt, es esmu latvietis. Un rakstīt uz durvīm, vai ne? Dziesma ir spēks.
Jāzeps Vītols mūžībā aizgāja 1948. gada 24. aprīlī un zemesklēpī guldīts Lībekas Forverka kapkalniņā. Vai Vītols cerēja vēl atgriezties brīvību atguvušajā Latvijā, kāpjot uz kuģa 1944. Gadā un atstājot dzimteni? Tāpat kā toreiz, kad Baltijas jūras ūdeņi viņa aiznes svešumā, tā 45 gadus pēc nāves šie ūdeņi viņa atnes atpakaļ, lai komponists ar godu pārbedīts dusētu dzimtenes smiltājā. Šis notikums ir priecīgs notikums. Jāzeps Vītols jau nekad no Latvijas prom nav bijis. Viņš ir bijis visos dziesmu svētkos, jau sākot ar 48. Gadu. Viņš ir bijis pat konservatorijas nosaukumā visu laiku šeit, konservatorijas tradīcijās. Un visā latviešu tādā muzikālā atmodā, tā gaismas pils, ar kur viņi sagaidīja, tas taču ir kaut kas tāds augšam ceļošs. Vītols bija tas, kas mani ievirzīja un padarīja par dziesmu draugu. Jau 9. dziesmas svētkos ar gaismas pili es ar lielu bijības sāku, bet kad viņš man pēc dziesmas svētkiem tā pāmāja roku, teica, ka man vajag mainīt profesiju un palikt par muzikantu, es noticēju. Vītols toreiz 1899. Gadā. Vasaru pavadot pie sava brāļa zemstes ārsta Pleskavas guberņa Zarečie ar makšķeru rokā, no dabas un ausekļa dzējas iedvesmots rakstot gaismas pili, varēja iedomāties, ka šī dziesma kļūs tik nozīmīga latviešu tautai, ka tā skanēs cauri laikiem, cauri diriģentu rokām, dziedātāju un klausītāju sirdīm, kā tautas gara un brīvības, ilgu izteicēju. Amen.